243 miljonu eiro, tik liela summa valdības sagatavotajā nākamā gada budžeta projektā paredzēta kultūras ministrijas atbildības jomām. Kā šie līdzekļi tiks sadalīti? Par to un vēl citām kultūras politikas aktualitātēm tūliņ runāsim ar kultūras ministri Agnesi Loginu, kuru pievienojas mums studijā. Labrīt! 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 Minētie 243 miljonu eiro šķiet, ka liela summa, bet nu paredzu, ka sadalot to visām vajadzībām tomēr nepietiks. Varbūt mēs varam iesākumā nedaudz ieskicēt, tad kuras jomas tad varēs priekā dziedāt un diet, un kurām varbūt būs jāsavalk josta līdz nākamajam budžetam. Jā, tātad šie 243 miljoni, tā ir summa, kas iet visai lielajai kultūras nozarei. No tās uzreiz var pateikt, ka tātad aptuveni trešā daļa tiek novirzīta kultūra izglītības lietām. Tās trīs kultūras augstskolas, 10 profesionālās vidusskolas, 150 pašvaldību privāto mūzikas mākslas deju skolu, darbības nodrošināšanai. Tas tātad ir diezgan liels lauks, kas jau ir jānoklāj. Bet runājot par mūsu prioritātēm, tātad, kur ir gaidāmi uzlabojumi šo nākamā gada laikā, ir vairākas prioritātes, kas skaidri iezīmējas, kurām būs manāms uzlabojums. Viens no tiem ir skolas somas finansējums, par ko esam īpaši priecīgi, ka tas ir izdevies. Tātad tur palielinām par 1,4 miljoniem skolas somai pieejamo budžetu. Atgādināšu, ka šī programma ir jau sevi ļoti labi pierādījusi. Tikko atzīmējām 5 gadu jubileju skolas somas programmai, un šis ir veids, kā Latvijas kultūra var sastapties ar saviem nākotnes veidotājiem, baudītājiem. Tas ir arvien nozīmīgāks veids arī, kā mēs varam palīdzēt cilvēkiem no dažādiem cilvēkiem no dažādām ģimenēm ar dažādu finansiālo stāvokli iepazīties un baudīt Latvijā tapušu kultūru. Un jā, tātad tas ir viens skolasums stāsts, ko es ļoti gribētu izcelt, un otrs, par ko mēs esam ārkārtīgi tiešām priecīgi, ir tas, ka mums ir izdevies arī nodrošināt finansējumu pielikumu, finansējumu palielinājumu sabiedriskajiem medijiem. Tātad tur ir šogad papildus 5,6 miljoni, kas ir apņēmīgs solis virzienā uz sabiedrisko mediju apvienošanu, jo ir iezīmēts tātad arī budžeta rāmas nākamajiem 3 gadiem, lai tiešām šī apvienošana varētu tikt uzsākta un īstenot. Jo es atgādināšu, ka līdz šim ļoti bieži viens no būtiskākajiem iemesliem, kāpēc šī apvienošana ir nenotikusi, ir tieši finansiālo līdzekļu trūkums. Tās ir tātad labās ziņas. Tāpat mums ir arī 3,8 miljonu kopumā kultūras darbinieku atalgojumu celšanai. Šeit gan jāsaka, ka mēs bijām prasījuši kopumā 8,6 miljonus. Šī summa nav optimāla, bet tas ir vismaz kaut kāds pielikums. Šī nauda primāri aiziet tātad orķestru mūziķiem, Latvijas Nacionālās operas un baleta māksliniekiem, aktieriem, kā arī citiem kultūras nozares darbiniekiem. Es saprotu, ka ir plāns pielīdzināt šo kultūras iestādēs strādājušu atalgojumu vidējiem atalgojumam sabiedriskajā sektorā. Ar nākamā gada budžeta, es saprotu, tas netiks sasniegts. Kad tas varētu būt sasniegts? No apņēmība ir līdz 27. Gadam šo izdarīt, bet skaidrs, ka jo ilgāk mēs šo velkam garumā, tā teikt, jo lielāks lieciens būs vienā brīdī jāveic. Līdz ar to strādājam pie šī, jo tiešām kultūras nozares atalgojums ir zems, kas jau ikdienas apstākļos miera laikos ir zems, bet šobrīd ar dažādiem izmaksu pieaugumiem šis zemais atalgojums paliek jau pārāk zems. Un mēs redzam, ka daudzās kultūras nozares jomās parādās tiešām krīzes situācijas. Un pie manis nāk arvien vairāk vadītāji un saka, ka viņi nevar noturēt darbiniekus. Mums tas ir jārisina. Es pie tā strādāju, dzēšam šos ugunsgrēkus. Vēl viens skaļš un, protams, arī nozīmīgs jautājums par to, kas notiks ar dziesmu un deju svētku māksliniecisko vadītāju atalgojumu. Kāda šobrīd ir cerība, ka varbūt Saeimā budžeta pieņemšanas procesā varētu atrasties līdzekļi šī atalgojuma celšanai? Kādā procesā ir tās sarunas, kuras notiek, kā es zinu? Jā, tātad šis stāsts tiešām ir arī skaļi izskanējis un pamatoti. Tātad šim stāstam ir divas daļas. Pirmā daļa ir finansējuma palielinājums, jo es atgādināšu, tātad
kolektīvu vadītāju atalgojums tiek veidots no divām daļām, tātad ir valsts mērķdotācija un pašvaldību, pašvaldību dotācija tātad šim mērķim. Un mērķis ir tāds, ka mēs panākam, ka valsts mērķdotācijas daļa tiek pielīdzināta pašvaldības daļai. Lai šo mērķi sasniegtu, ir nepieciešami tiešām lieli finansiālie līdzekļi, kur šobrīd mēs neredzam, bet mēs varam... Cik liela ir tā summa? Principā tie ir 4,9 miljoni, lai to tiešām būtu skāpinātu. Bet šobrīd mēs runājam par to, lai sāktu šo procesu, lai spērtu pirmos soļus un signalizētu, ka mēs tiešām ejam uz to. Tāpēc mums šobrīd ir jāatrod vēl 1,2 miljoni. Meklējam, strādājam, tiešām saimā norisinās sarunas ar visām frakcijām, gan politiskā līmenī, gan arī, protams, paši nozares pārstāvji arī runā ar politiķiem. Un es ticu, ka mums ir iespējams atrast risinājumu, jo otra alternatīva ir tāda, ka, lai iegūtu lai palielinātu šo mērķdotāciju, mēs būsim spiesti meklēt kultūras ministrijas bāzes budžetā, bet tas ir kaut kas tāds, ko es ļoti nevēlos darīt. Tie ir tāpēc, ka kultūras ministrijas budžets ir plāns, un tur nav īsti, kur griezt. Bet, es reiz gribēju pajautāt par vēl vienu konkrētu risinājumu, kur ir jāmeklē papildus līdzekļi nepilni 850 tūkstoši, nemaldos, lai saglabātu okupācijas muzeja ekspozīciju tā sauktajā stūra mājā. Kā izstāst, vai šī summa varētu tikt atrasta un vai stūra mājā muzejs paliks? Tā ir viena no mūsu ļoti stingrām apņemšanās rīcībām, tādām, teiksim tā, mums ir jāsaglabā, par to nav runa. Mums ir jāsaglabā, ka stūra māja paliek šajā vietā, mēs turpinām stāstīt. 850 tūkstoši, vai šī nauda ir, lai saglabātu? Mēs esam procesā, sarunu procesā par to ar valdības kolēģiem, jo šeit ir... Divi soļi, kas ir jāveic. Viens ir neatliekamie darbi, otrs ir stāsts par to, kas notiek ar ēku kopumā. Jo es atgādināšu, ka šobrīd ēkā ir tikai muzejs. Vispārējā ēka stāv tukša, kas ir arī viens no tiem iemesliem, ka pēc visu laiku ir šāda veida neziņa par ēkas tālāko likteni. Bet no savas puses esmu jau teikusi un to arī darīsim, ka mēs saglabāsim šo muzeju. Par to nav runa. Par instrumentiem esam procesā, lai atrastu īstos veidus. Bet es vēl gribēju par dziesmasvētkiem pabeigt vienu lietu. Jo tātad viens ir šis naudas stāsts, bet otrs, kas ir arī ārkārtīgi būtiski, ir tas, ka mums ir jāsakārto sistēma, kā šie kolektīvi vadītāji saņem atalgojumu. Jo mēs veidojam šobrīd konceptuālo ziņojumu, kas tika jau iesākts šī gada pirmajā pusē, tika saņemti iebildumi no Latvijas Lielo pilsētu asociācijas un Finanšu ministrijas. Mums ir jāsakārto tas, kā šie cilvēki tiek nodarbināti un kas viņiem maksā un kādā veidā viņiem maksā. Un tas ir otrs šī stāsta daļa. Ne tikai finansējuma meklēšana, bet arī sistēmas sakārtošana. Un tos nevar skatīt atrauti. Un es saprotu, ka to 1,2 miljonus ir liels cerības atrast vēl attiecībā uz topošo budžetu un tad savukārt to pārējo summu kaut kad pēc tam. Jā, mēs pie tā šobrīd strādājam, jo tā tiešām ir prioritāte un tā ir mūsu pirmā izvēle tādā ziņā, ka mēs gribam atrast līdzekļus ārpus kultūras ministrijas budžeta vēl šim. Mm-hmm. Vēl viens tāds kultūras ministrijas sāpju bērns, ar kuru strādājuši arī jūsu priekšgājēji jau vairāki, protams, ir akustiskā koncertzāle. Kādā stadijā šis projekts pat labi ir? Tātad projekts ir procesā. Šobrīd šobrīd norisinās metu izvērtēšana. Devīžu atklāšana notiks 12. decembrī. Pēc tam sāksies projektēšanas darbi, tad mēs arī zināsim, kāds būs šī projekta izmaksas. Nesen arī tikāmies ar Rīgas domas priekšsēdētāju Vilni Ķirsi, apliecinājām viens otram, ka šī joprojām ir politiskā prioritāte. Mēs gribam panākt, ka Rīgas filharmonija tiešām ir un mēs varam baudīt tur mūziku. Tātad 12. decembrī uzzināsim projektu konkursu rezultātus, metu izvērtēšanas rezultātus, un tad jau būs skaidrāk nākamā gada laikā, cik tas maksās.
Jā, starp citu, ministra kundze, lielāko vērtu šķiet jūsu ministrēšanas laikā sacēla nevis kāds konkrēts lēmums, bet gan viens konkrēts tvīts sociālajos tīklos par Latvijas valodu. Varbūt tad paskaidrojot, kas tad jūsuprāt ir šī Latvijas valoda un ar ko tā atšķirās no latviešu valodas? Jā, nu šeit es gribu uzreiz arī teikt, ka šī ir bijusi cilvēcīga kļūda, tur ir vienkārši izlaists vārds valsts. Man ir daudz minējumi, ka pēc tāda cilvēcīga kļūda ir izsaukusi tādu nacionālu līmeņu vētru, jo skaidrs, ka tur ir domāts Latvijas valsts valoda, bet nu, jā, politiskie oponenti nesnauž, kaut arī jāsaka, ka Nacionāla apvienība paši tādu apzīmējumu izmantoja 2018. Gadā, bet nu, tātad, kas ir piedodams vieniem, citiem ir skandāla vērts notikums. Bet nu, jā, tātad... Ko es vēl varu par šo pateikt? To, ka mēs arī kā savu prioritāti, es kā savu prioritāti redzu latviešu valodu stiprināšanas ar kultūru, jo stiprinot latviešu kultūras pozīcijas, stiprinot cilvēkus, kas strādā Latvijas kultūras nozarē, nodrošinot viņiem iespēju radīt jaunu saturu, mēs tiešām rūpējamies par to, lai latviešu valoda turpina dzīvot. Un šeit ir runa par rakstnieku atbalstu, par tulkotāju, par redaktoru atbalstu, par visu šo cilvēku atbalstu, kuri ikdienā strādā ar latviešu valodu un nodrošina, ka šī valoda dzīvo, attīstās un tā ir nākotne. Jā, es domāju, cilvēkiem arī ir ļoti svarīgi dzirdēt šos vienkāršos cilvēciskos skaidrojumus un saprast tās situācijas. Tā, paldies jums par šo vienkāršu atbildi patiesībā. Jā. Es domāju, ka, protams, ir vienmēr tēmas, kuras mēs nepaspējam izrunāt, bet sakām lielu paldies par šī rīta sarunu un izaicinājumu daudz, arī to mērķu, kuriem vēl jāatrod līdzekļi gan daudz, tā ka varam tikai novēlēt droši vien izdošanos, lai izdodas rast. Paldies. Jā, mērķi ir daudz izaicinājumu arī, bet esmu ārkārtīgi iedvesmas pilna strādāt un risināt šīs problēmas, kas tiešām nav risināts. Daudz no tām nav risināts gadiem. Un man ir ļoti stipra komanda, un ministrijā ir ļoti stipra komanda. Esmu apņēmības pilna, ka mums daudz ko arī izdosies uzlabot. Lai jums izdodas. Paldies, ka atnācāt. Paldies.